te ir man liels prieks sveikt Ukrainas prezidentu šeit Latvijā oficiālā vizītē. Un mēs tikko pabeidzām sarunas ar plašu tēmu lūku, kas interesē abas puses. Nu, pēc vēlsē, jā, hoķu padiekot prezidentu Zaltersu za gostinný prijom na latvijskej zemli. Пресконференция закінчена. Pasaules ekonomikas un finanšu krīzes attiecinošās apstākļos Ukrainas un Latvijas sastarpējā sadarbība ir nozīmīgs faktors problēmu risināšanai, ar kurām esam saskārušies līdz šim. Ar paties lieku sveicam jūs mūsu skolā. Čivitājumu vas un aši školā. Mēs rīt. Prezident Latvijas Valdis Zetlers, prezident Ukrainas.